Re, viss ēters ir te! Pērn kustību attīstības virzienā beidzot sāka vērienīgais dzelzceļa līnijas projekts Rail Baltica. Projektēšanai un pirmajiem būvdarbiem visās iesaistītajās valstīs jau rezervēti vairāk nekā 700 miljonu eiro no fondu līdzekļiem. Tomēr apgalvot, ka projekts gluži kā ieskrējies vilciens vairs nav apturams, nevar. Baltijas valstu vidū joprojām nav vienošanās par labāko projekta pārvaldības modeli un dominē katras valsts nacionālās intereses. Vai baltieši spējas pacelties pār šīm ambīcijām? Kādas ir projekta stiprās puses un kādi riski par to kolēģis Kārlis Roķis izvaicāja Katarīnu Trautmani, kuras loma Eiropas komisijā šā projekta kontekstā ir ļoti nozīmīga. Šonedēļ Rīgā notika visu Rail Baltica projektā iesaistīto dalību valstu pārstāvju tikšanās. To apmeklēja arī Eiropas komisijas atbildīgā pārstāve Katarīna Trautmane. Tieši viņas balss ir viena no svarīgākajām jautājumā par Rail Baltica tālāko finansēšanu. Pati Trautmane tic jaunajam dzelzceļam. Tas būs ne tikai svarīgs strateģiskās infrastruktūras projekts Eiropai, bet arī kļūs par Baltijas valstu eiro integrācijas procesa praktisko turpinājumu. Šādi Baltijas reģionā tiks izveidota cilpa transportam un loģistikai. Tas dos iespēju veidot gan pareizu ekonomiku, gan strādāt ar pareiziem tirgiem. Nākotnē tas dos iespēju arī nodrošināt kravu pārvadājumus no izejmateriāla ieguves vietām Eiropas ziemeļos. Tur ir daudzas intereses. Tomēr jāņem vērā arī pašreizējā situācija. Baltijas valstis daudz cietušas Krievijas sankciju dēļ. Tāpēc es atbalstu šo investīciju iniciatīvu, tādu, kura nav pārāk dārga pašām iesaistītajām valstīm. Trautmane atzīst, ar vienkāršu kravu tranzītu var izrādīties par maz. Rail Baltica projektam jābūt par mugurkaulu daudz sarežģītāku un augstākas pievienotās vērtības loģistikas pakalpojuma attīstībai. Jau šobrīd par Rail Baltica sniegtajām iespējām interesējas pasaules vadošie kravu pārvadātāji. Tā jāvēlas iesaistīties arī Ķīnas uzņēmēji, taču risku netrūkst. Viens no tiem projektā iesaistīto dalību valstu nacionālo interešu izvirzīšanu priekšlānā par kopējām. Ja mēs spēsim apgūt to naudu, kas jau ir piešķirta, tā būs veiksme. Arī 85% līdzfinansējuma saglabāšana būs veiksme. Savukārt, ja mēs parādīsim, ka šo naudu nespējam apgūt, tad gan būs problēmas, jo Eiropā ir citi projekti, kuriem nepieciešams finansējums. Es zinu, cik liela ir šī sacensība. Šī projekta veiksmes atslēga varētu būt arī forma, kā tas tiek attīstīts. Atšķirībā no citiem līdzīgiem projektiem, šeit attīstība uzticēta triju valstu veidotam kopuzņēmumam RB Rail. Šādi lēmumi varētu tikt pieņemti daudz ātrāk nekā cenšoties panākt vienošanās starp valstu līmenī. Ja Baltijas valstis pēc šāda modeļa varēs īstenot projektu, tas kalpos par paraugu tālākiem līdzīgiem projektiem citvietā Eiropā. Šobrīd līdzīgu projektu īstenošanā ir problēmas citur Eiropā, piemēram, Austrijas un Itālijas savienojumā vai līdzīgā Francijas un Itālijas projektā. Šis ir vienīgais lielais projekts Eiropas austrumos. Tas mums ļautu pierādīt, ka šādā veidā var jēgpilni attīstīt projektu. Kopējās projekta izmaksas varētu sasniegt pat 5 miljardus eiro. Jaunās dzelzceļa līnijas būvniecība plānots pabeigt 2024. Gadā. Kārlis Roķis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.